es pirmo reizi turēju rokās savu pirmo meitiņu, tad viena doma bija prātā un arī varbūt tā nebija ļoti apzināta lūkšana, bet es domāju, ka tā bija sava veida lūkšana, lai viņai viss ir labi. Kaut izdotās viņa tik maziņa, tik trauslu, viņai viss lielā dzīve priekšā un tik daudz, kas var notikt. Domājot par bērnu labklājību, es sapratu, ka viss svarīgākais ir, tāpat kā mājai, ir ielikt stingru pamatu. Ja māja ir stingrs pamats, tad arī māja var pastāvēt. Viņa neļodzās, nebrūk un tāpat arī bērnam. Un viens ir svarīgi iemācīt vērtības, kas ir pašam svarīgs, kas ir ģimenē svarīgs, ko tu redzi, kas ir tautai svarīgs, kas vispār dod cilvēcei kādu virzību un jā, kas ir labs, kas ir ļauns. Bet vienlaiks arī īpaši šajā laikā var redzēt, cik viegli ir tās vērtības pamainīt, tā kā ārēji atstāt esošo, bet saturu izmainīt. Un tad es esmu ļoti pārliecināts, ka vissvarīgākais tam pamatam ir ne tikai pašas vērtības, tās arī ir svarīgas, bet vērtība avots – Dievs. Līdz ar to tev ir svarīgi iemācīt un mācīt un rādīt ceļu pie Dieva. Un tas ir tas, ko, ar dažādām sekmēm, un jau arī, kad bērni izaugs vēl lielāk, tad jau redzēs ar kādiem augļiem, bet tas, ko vienā otrā veidā cenšamies arī saviem bērniem mācīt un rādīt. Paši smeļam no avotu un viņus vedam pie avotu un dzīvojam. Var jau uztaisīt skaistu dārzu siltumnīcu un nav apūdeņošanas skarbi, es esmu tā pamēģinājusi. Ļoti grūtiem augiem ir. It kā jau viss ir. Mēs taču pabarojam, mācam zobus tīrīt, mācam skolā. Bet ja nav šīs mūžības apziņas, no kurienes es esmu un kurpa seju, teiksim, es ļoti redzu šodien sevi, savu vecāku, audzināšanas tādu vērtību, nospiedumu savos paradumos. Vecvecāku ļoti es atceros, kā man vectētiņš, vecmāmiņa sēdēja gados gultas maliņā un dūkuļoja, ka tā kā tā divu balodīšu. Viņa arī pabārās, paburkšķēja, bet tā mīlestība bija stiprāka un īstāka. Un kā otra vecmāmiņa bija tā, kurai bija ļoti svarīgi, lai mēs esam kristīti, lai mēs esam Dievā, kad ir kaut kādas lietas, ko nedrīkstēja darīt. Viņa bija tāda stipra sieviete, pazemīga arī, ar bērniem ārkārtīgi mīļa viņa bija. Viņa gan agri aizgāja, man bija 8 gadi, aizgāja mūžībā. Bet viņas paradumus es redzu savā tēti, tāpat arī mamā. Un šodien es redzu arī savas mammas un tēta lietas, un es redzu arī mūsu bērnos, mūsu nospiedumus, mūsu dzīvi, arī mūsu kļūdes, arī kaut kādas, varbūt tās lietas, kas mums neizdodās. Un tad mēs varam izrunāt, lūgt piedošanu, izlīdzināties, meklēt dzīvību attiecībās, meklēt strupceļā kaut kur dzīvību izeju. Un bez Dieva, man liekas, ļoti grūti ir piedot un izlīdzināt, un lūgt piedošanu. Nu jā, un līdzīgi kā bērni, viņi noiemācās no mums valodu, viņi iemācās, kā tu jau pieminēji, paradumus, un gan tos labos, gan arī ne tos labos, un brīžiem varbūt liekas, ka viņi vieglāk nolas tos sliktos paradumus. Visu viņi no mums tā kā uzsūc, kā sūklīši, un tāpat arī garīgo dzīvi. Ja mēs viņu dzīvojam, tad bērni viņi kaut liekas, ka viņi nesaprota, viņi nedzird, viņi pat varbūt kādos brīžos spītējās un negrib varbūt tajā kopīgā ģimenes lūkšanā piedalīties vai varbūt uz dievkalpojumu aiziet. Bet viņi tajā esot, viņi to uzsūc un redz un dzird un piedzīvo. Un tāpēc arī vienmēr priecājos, kad dievkalpojumā es dzirdu bērnu čalis. Jā, tas varbūt kādā brīdī patraucē,
dzirdēt tur katru vārdu, mācītājs prediķī, vai varbūt kādā brīdī kāds mazāks bērns kaut ko neapvienāts kliedz un dziesmai pāri, bet tas padara to dievkalpojumu arī kaut kādā ziņā īstu un dzīvi. Jēzus arī vienmēr gribēja savu bērnu savā klātbūtnē. Šis laidiet bērniņus pie manis. Viņš saka, topiet kā bērni, jo tādiem pieder debesu valstību. Un tā atvērtība bērnam Dievam ir, tas ir īstais laiks, kad viņā iedrošinātu viņu tuvoties Dievam. Jo viņš ir ļoti atvērts, viņš ļoti ātri visu uztver. Un tā ir mūsu kā vecāka atbildība. Tāpat kā mums jāparūpējās par viņu labklājību, lai viņam ir ko ēst, lai viņam ir kur gulēt, lai viņam ir apģērbts. Tāpat kā par izglītību mēs rūpējamies. Tāpat arī ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs rūpējamies par viņu garīgo dzīvi. Ja? Jo mēs neviens neesam tikai miesa un asins. Mēs esam kaut kas vairāk. Mēs esam radīti dvēseli, miesa un gars. Un svarīgi, ka mēs par tām vajadzībām arī rūpējamies. Un jā, svētdienas skola ir laba lieta, bet tas ir atbalsts. Jā, kristīgā mācība vai kristīgais pulciņš skolā, tā ir laba lieta, bet tas ir atbalsts. Tas ir svarīgākais vecāku piemērs. Ja vecāki dzīvo tajā, vai vecvecāki kopā vēl brīnišķīgāk paaudzēs. Jā, tas var, tiksim, kur var novērot, kur dzimtā ir izdevies šo ticību Dievam nodot no paaudzes paaudzē. Un tā ticība jau izpaužās kaut kādās gan savstarpējās attiecībās, tā attieksmē pret cilvēkiem, pret pasauli, ja tas ticība veido pasaules uzskatu. Bet arī praksē. Un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs nenodalam bērnus, nu, teiksim, tā ir mūsu svētdiena, un es būšu dievkalpojumā bērns, lai tad kāds pieskata. Jā. Ir mūsu ticības dzīve, un tad ir ģimenes dzīve. Jā, jā, tas ir viss saistīts. Ir svarīgi, tas, ka mēs to kopā daram. Un tad tas arī tā dabiski, jā, harmoniski nododās, pārņemās, un viņiem tas nav nekas svešs, jo tiešām es kaut kādās dzīves situācijās, kur es esmu bijis viens bez padomu, bez kaut kādas gudrības, ja tiešām ir bijis, kur tikai Dievs ir spējis man izvest ārā un palīdzēt. Un ir bijušas situācijas, kur vai dzīves posms, kur es bez Dieva dzīvoju, un es atskatoties ļoti būtu gribējis, lai es tad būtu zinājis un pazinis viņu. Daudz ko noteikti nebūtu sadarījis citiem sāpīgu sev. Un tāpēc tiešām tā vēlme ir tiem bērnus iepazīst. Protams, viņi izdarīs savus izvēles. Noteikti kāds izmetīs lielāku vai mazāku līkumu. Bet viņi pazīs, viņiem tas nebūs svešs. Viņi zinās, kur atgriezties. Viņi zinās, kur ir īstās mājas. Jo Dievs pazīst katru mūsu sirds domu, katru mūsu dzīves minūtu, un viņš zina, kas mums katram ir vislabākais. Un viņš uz to vada. Uz to vada līdzīgi kā mūsu savi kopā. Jā. Līdzīgi arī kā tev mamma liecināja par Jēzu, zinot, ka tu var kaut kādos bīstamās situācijās iet un nokļūt. Kad ir jāsauc Jēzus, jā. Kad viņi nevar būt vienmēr blakus. Vienmēr izglābt, atbraukt, ir kaut kāda tāla ceļa, kur mēs ejam, vai situācijas, kur mēs iekuļamies ar varbūt ne ar tik labiem mērķiem cilvēkiem, un es tādā nonācu, un es atcerējos mammas vārdus, viņa teica, sauc Jēzu, un es tā, Jēzu, un tā arī sauc, un es, viņš atsaucās, un es domāju, viņš mani dzird, un es esmu mammai ļoti pateicīga par to, es esmu pateicīga vecmāmiņai, ka es esmu kristīta, ka vispār es esmu piedzimusi, ka mēs taču tomēr nākam no laika, kad bija ļoti populāri veikt abortu, un tā bija norma, un, kad bērns bija apgrūtinājums, vai es esmu ļoti pateicīga, ka es esmu dzīva, kad es esmu piedzimusi, un es esmu mīlēta, un ka es satiku tevi. Un kad tā vērtība, tā Dieva mīlestība mums ir kopīga, tas ir, man liekas, arī mūsu pamats.
uz ko mūsu attiecības ir uzaugušas. Mm-hmm. Un bērni parāda jau tagad augļos. Ja mēs paējam mazliet malā lūkšanā, tad viņi ļoti labi māk vadīt, lūkt, spēlēt dievkalpojumu. Ir mazie mācītāji. Jā. Un dziedātāji. Jā, pat vismazākā meitiņa, viņa dzied līdz draudzē, ka vajadzīgās. Pareizās vietās. Jā. Nevis vienkārši tikai dzied. Jā, jā, ka viņi nu, uzsos visu to, kas. Man liekas, visi bērni ir kāroši tavu krustu uzvilku. Visi. Jā. Savā laikā, savos gados. Divos, trijos gados tas viņiem ir tik svarīgi. Iekāpt mammas kurpēs uzvilkt tēvu krustu. Mm, mm. Mūsu dēls arī bieži saka, es būšu mācītājs, nu, lai dievprāts notiek. Nu jā, Dievs jau rādīs, kāds viņam ceš. Bet tāpēc ir svarīgi, ka mēs esam drosmīgi vecāki, jā, un tiešām dalamies ar visu, kas mums katram ir vērtīgs un svarīgs. Jā. Ka mēs esam godīgi, godīgi attiecībās ar Dievu, godīgi attiecībās ar bērniem. Citreiz esmu dzirdējis bērnībā, kāpēc bērnus ved uz kapiem nevajag vest. Nē, bet tā ir arī mūsu dzīves daļa. Bērni ne tikai piedzimst, bet bērni izaug, kļūst vecāki. Kļūst vecāki, viņi nomirst, un ir arī bērni, kas nomirst. Un mums ģimene arī ir bērniņš, kas ir bērniņi divi, kas ir nomiruši. Un tieši vecākās meitas, skatoties uz kastīti, viņas teica, mamīt, neraud, mēs viņu atradīsim debesīs. Un ar pilnu cerības, ar tādu prieku, viņas man tik ļoti stiprināja tajās asarās un sāpēs, kaut arī zināja, protams, ka viņi ir pie Dieva un visi pēc Dieva prāta. Viņiem bija tikai cik gadi, es nezinu, maziņas viņas bija. Jā, divi un trīs. Nu, tā kā, nu, ja mēs gribam redzēt savus bērnus laimīgus, tad dalamies to, kas mums ir vērtīgs. Jā, ko mēs uzskatām par savus dzīves pamatu un liekam drosmīgi viņās iekšā to. Un tad arī viņi ies pa to ceļu. Jā, un ka viņi to redz ne tikai mūsos, bet viņi redzēja mums apkārt draugi, mūsu līdzcilvēki vai vecāki. Tas nav mūsu izdomāts Dievs. Nē, jā, ka viņš ir īsts un piedzīvojums. Tā kā, lai Dievs svētī ģimenes, vecākus, bērnus, Dievs svētī Latviju. Amen.